Jau no šodienas, no 20. jūlijā, ikvienam atzīmējot Valmieras 740. Dzimšanas daudz dienu. Daudz laimes, jubilāri! Daudz laimes! Ir iespēja bez maksas aplūkot jaunu ekspozīciju Valmieras pilī. Gan jaunbūvētajā stikla apjomā virs pils mūriem, gan restaurētajās senajās dzīvojamajās ēkās. Ekspozīcijas nosaukums De Voldemēr darināts pēc senā Valmieras vārda. Bet ko no Valmieras vēstures ļauj iepazīt ekspozīcijas stāst? Uz sarunu mums pievienojas Valmieras muzeja vēstures nodaļas vadītāja Liena Rokpelna. Labrīt, labrīt. Labrīt. Redzam jūs, sākumā kadrs maldījās, bet esam tikuši klāt. Viskārtībā, tas bija smalks tāds gājiens. No kā tad ir veidot ekspozīciju? Lūdzu, izstāstiet īsumā, vai tie ir arheoloģiski atradumi, vienkārši vēstures atradumu apraksti? Kas būs redzams? Sākumā es gribētu jūs sveikt šeit no Valmieras muzeja ekspozīcijas De Voldemēr, kurā iespējams kopā atslēgt ar digitālu atslēgu Valmieras vēsturi, un apskatām ir gan arheoloģiskie materiāli, kas glabājas Valmieras muzejā, gan arī dažādi dokumenti, oriģināli dokumenti, kur atrodas gan pie mums Valmieras muzejā, gan arī to atdarinājumi ir atbraukuši no Lībekas un Tallinas. Tā kā ir iespējams apskatīt tēmas par četrām domām, četrām tēmām par pili, par Hanzu, par to, kā cilvēki ir dzīvojuši, un arī par to, kā cilvēki ir domājuši. Un katru dienu, vienalga pulkstens cikos, piemēram, trijos naktī pamostos, gribu kaut ko uzzināt par Valmieras vēsturi, arī to ir iespējams uzzināt ārtelpas ekspozīcijā. Un tā kā jūs nedaudz redzat arī to, ka viena no šīs ekspozīcijas daļām ir stiklotā ēkā, katru vakaru ejot garām vai pa dienu, jūs varat kaut nedaudz paskatīties, kas tad iekšā atrodas, un es domāju, ka gribēsies ienākt arī iekšā. Tības arī būs jums bruņinieks aiz muguras, kā mēs redzējām, tāds diezgan aktīvs, tur laikam arī vai tirgotāju sabiedrotājs vai kā no Hanzas laikiem. Tas nozīmē, ka būs arī dzīvi papildinājumi ekspozīcijai, vai tas tikai tāds šovs mums ir sarūpēt šobrīd? Nē, šovs nav. Ir tā, ka visas ekspozīcijas laikā kaut kur parādīsies kāda ēna, bet tā kā Valmiera piederēja Vācu ordenim Livonijā, tad, protams, šodien mūs ir pagodinājis viens no ordeņa brāļiem ieradies šeit, lai sveiktu īpaši jūs šorīt šajā skaistajā saulainajā dienā, bet ikdienā viņa tēlu varēs sastapt te jūs katra stūra kaut kur ekspozīcijā, varbūt viņš jums pamās, viņš pat ir tik devīgs, ka viņš atļaus jums piemērīt savas arī drēbes un bruņas, tā kā iespējas ir dažādas, ne tikai pamāt, bet arī saģērties kā īstam bruņiniekam. Nu, ko, protams, ka uz svētkiem jāpacējas, bet sakiet, lūdzu, kam būs interesanti, kam būs vērtīgi redzēt, apmeklēt šo izstādi un iepazīt, un vai ir vērts arī bērns ņemt līdzi, vai viņi, tā teikt, nenoslīkstajos vēstures slāņos? Nē, pilnīgi noteikti nē. Mūsu ekspozīcija ir veidota tā, lai interesanti ir gan speciālistiem, tie, kuri grib ilgāk un vairāk uzzināt, bet ir ļoti daudz tieši domāts par ģimenēm ar bērniem, jo visur ekspozīcijā ir iespējams atrast gan interaktīvas spēles, gan arī manuālas aktivitātes. Piemēram, šeit man aiz muguras ir atrodas Valmieras pils makets, jeb no koka klučiem katram ir iespējams uzcelt Valmieras pili. Kā sanāk, tas ir jāskatās, nav jāuztraucās, tur ir arī uzrakstīts, kā pareizi uzcelt šo pili. Tā kā es domāju, ka ikvienam vecumam, ikvienam zināšanu līmenim šeit būs ko darīt, un, protams, ka ekspozīcija nebūs statiska, tas nozīmē, mēs nestāvēsim uz vietas, un ik pa laikam arī būs kādi īpaši pārsteigumi, kāds īpašs notikums šeit Valmierā jaunajā De Voldemēr ekspozīcijā. Ar mēs apļveidu kompozīcijā varam atgriezties pie sākuma. Jūs varētu vēlreiz ar kameru nobraukt uz, lai mēs jau sakam paldies par sarunu, parādīt šo, ko mēs redzam jauno stikla apjomu virs pils mūriem. Šis tiešām ir jaunbūvētais objekts. Jā, nu, eleganti. Tiešām. Gandrīz kā pa gaisu pastaigāt. Tā ir tāda gaisa pastaiga. Paldies par sarunu šajā 740. Dzimšanas dienas cikla, kas šodien tiek svinēts rītā, un lai piepildītu gan svētki, gan arī, nu, jau jūs pieminētā ekspozīcija plaši apmeklēt. Paldies! Paldies liels!
Mums pievienojās Liene Rokpelne no Valmieras muzeja, vēstures noteicis vadītāja un smīksmalki pastāstījumu parādīja par šo.